Возьмите. Один, Гриша!
Zvejniek, paprasti bumbu, Jāni! Tu stāvi brīņas, viens pats! Neļauj sīst, viņi! Mierīgi, mierīgi, Robert, mierīgi! Priekšā, priekšā! Rokas! Rupši! Super, super vari! Mierīgi, spēlē, zvēni, kloķeri! Pa malu, uzreiz! Mierīgi, Robertiņ, spēlē! Gūstāv aiz mūs, gūstāv, skaties, vienci, spēlē! Mierīgi! Spēlē, spēlē! Ar sītiem! Atpakaļ nosežas, Krister! Atpakaļ, Krister! Krister, skrien atpakaļ! Mātīs, jāskrien atpakaļ! Izspēlēt ātrāk, izspēlēt ātrāk! Tava starpā, nu daļ, izspēlē, daļ! Izspēlē, izspēlē! Izspēlē, Mātīs! Gustav, nepaņem bumbu un izsit ārā viņu! Mātīs! Mierīgi, kur tu sīti, ko, Krister? Saglabā bumbu komandu! Mierīgi, korpēc, ko, Bobi? Opies, baties, opies! Bobi! Mierīgi, paša! Prasi zem viņu, treži! Atpakaļ, Robert! Pats, liet soglopu! Liet iekšā! Sīti! Gustaviņ, Gustav! Tava, Gustavī! Labi, ar piespēlī! Ļoti labi, ļoti labi! Piespēl! Krister! Krister, ej prom, Krister! Вперед, вперед, пас туда! Gustav, skaties plašā! Gustav! Gustav, aiz muguris stīlā! Atpietos! Krien! Krien! Pastisks aiz muguris ir! Titoviņ, Titoviņ, Robertiņ! Saglabāt, ja? Un kusties, ja? Un meklē starpa piespēlīt, ja? Tagad jādara mierī! Tava, tava, Gustav, tava! Vēl ar garam, Gustav, gal spēlē! Spēlē, Jānci, spēlē! Dod!
Osnes, augšā, ātrā! Labi, Jansi! Vieliņ, te vidu jābūt, vieliņ! Labi, savu Robertiņ! Plašāk ir zvejnieks, Jānim met! Plašāk, Robert! Plašāk, dod! Pras apti! Uz po sieni! Meklē variantus! Ātrāk, Robertiņ, ātrāk! Labi! Vēl celies augšā! Robert, celies augšā, dienī! Atpakaļ, Krister! Matīs, nāc pamanīt. Nu labu mums. Atrak, tu jau savā, tam spēlē trīs spēlētājs. Skaļu. Labi, slapi, grāj, lopu! Mierik, sarlapā, sarlapā, plašāk, plašumu vīri. Nolēc korpus, Kristina, pretī bumba. Agresīvi ņemiet. Tuok, Reņi, nemeties. Jāni, te visu laiku aiz muguras paliek cilvēks, un viņš visu laiku gols ir tiekšā. Paši tas, kas aiz muguras dara. Piespēlī bumbu! Labi! Ātri izmērš! Ronald, prasī, Ronald! Super! Piespēl! Apakaļ spēlē! Skrien, Kristai! Kristai, atpakaļ skrien! Ar piespēli! Ļoti labi! Pretī Reņu! Mierīgi, mierīgi! Visi mazā! Tava jāzda! Uz malu, uz malu, uz malu! Kurš ar viņu, vīri? Robert? Tur pats zvejnieks, vīri zvejnieks. Jāni, paprasi bumbu lūdzu. Pamalu. Vēlreiz. Super, līdz galam, Robert. Super, vēl, vēl, vēl. Tuāk ir, tuāk! Pretī, Patrik, nolēc korpusu un ne pretī bumbai. Patrik, Patrik, nolēc korpusu, saka. Pat nu visi, netiks bumbai ko. Tuvāk! Neļauj sīst! Neļauj sīst, vīri! Noliec kāju priekšā, viss bumba! Sāklopā, mēs par prom! Super! Ej, Patrik! Ej, ej, liek, liek! Labi, tāds! Super, Robert! Ej, Patrik! Mēs tieši, kad man jāspēj! Tu uz nomet! Visu laiku pusi nepārāk! Pirevadī, pirevadī! Pirevadī pas! Mierīgi, viens! Ar piespēl, neskriet! Tu to nevajag skriet! Super, ej! Ej, Ronald! Tu mums tikrēt, mīrīt! Ej, Ronald! Kāds ir rezultā? Trīstu mūsu! Mierik, piec, piec, ar piesto! Kriste! Mierik, sagaidi, Jāni, sagaidi! Pārsties Gustavais muguras, Gustav! Gustav! Reipā! Reipā! Reipā, Jāni!
viņam bija priekšā, viņš tev paņem, viņš apstrādā bumbu, ko paspēja. Super, pats uz galvu! Pierik, pirmā pum, gal! O, Robert, piespēlē, brāz apakaļ, piespēlē atpakaļ! Robert, kur ir? Ko tu skriev viņā? Elvi, auka! Patrīk! Arbitrs pats uz tehniku, jau uz tehniku vaļu. Stūrīt!